līdz 2007. Gada beigām uzņēmums CIA L&T, ko daudz pazīst kā akcijas sabiedrība L&T ko ētika, mēs tagad mainām savu nosaukumu, ir paredzējis Rīgas centrālajā daļā mainīt atkritumu apsaimniekošanas sistēmu. Dotajā brīdī esošā sistēma ir tāda, ka pa ielām brauc automašīnas, līdzīgi kā tad ar autobusu vai trolejbusu, noteiktos laikos pienāk pieturvietās, un tur šī atkrituma tiek samesta mašīnās no cilvēkiem, kur tos gaida, vai dažniem uz negaida atstāja uz ielas. Problēmas ir divas. Sastrēgumi veidojās, sastrēgumi kavē mūsu mašīnu braukšanu, tātad tā sastrēguma problēma, un veidojās netīrība pilsētas ielā, jo ne visi sagaida to mašīnu. Savukārt, pie jaunās sistēmas mēs paredzam visur novietot konteinerus, un attiecīgi, ja kādam ir atkrituma, viņš dodas ar izdevīgā laikā un izmeto konteinerā, savukārt mūsu automašīna nesastrēguma laikā brauc un iztukšo šo konteineru.